Interneta sociālo tīku lietotāji pēdējās nedēļās daudz dalījušies ar fotogrāfijām, kurās Rīgas un Jūrmalas ielās piefiksētas dārgas automašīnas ar dīvainiem numuriem. Tajos nav norādīta auto reģistrācijas valsts. Varam secināt pilnīgi droši, ka Eiropas Savienībā šīs numurzīmes, tajā skaitā Latvijā, nav izdotas, transporta līdzekļi nav reģistrēti Eiropas Savienībā un ir reģistrēts kaut kur trešajās valstīs. Jebkurā gadījumā ar šādām automašīnām, kam ir uzliktas šādas viltotas numurzīmes, pa Eiropas Savienības tajā skaitā Latvijas ceļiem nedrīkst pārvietoties. Iepriekš neredzētās numura plāksnes patiesībā neatbilst nevienas valsts standartam. Tie ir pārveidoti Krievijas numuri bez karoga un jebkādas citas norādes par auto izcelsmes valsti. Vienu šādu transporta līdzekli de facto ierauga ceturtdienas pēcpusdienā, braukājam pa Rīgas kluso centru. Sieviete pie stūres apgalvo, ka auto nepieder viņai. Jūs zināt, kā ar tādu numuru nedrīkst braukt? Jūs man filmēt? jā, varbūt. Es esmu pret to, lai jūs man filmēt. Bet jūs zināt, kāpēc tas numurs tāds ir uzlikts? Nē, es esmu vienkāršākais. Es nevaru šeit numuru. Jā. Labi, vienkārši ar tādu, par to var sodu piespriest, ja ar šādu numuru braukā, tāpēc, jā, bet jūs braukt nedrīkstat ar viņu. Saskaņā ar Krievijas standartu automašīnu reģistrācijas numuri sastāv no viena burta, trīs cipariem, kam seko vēl divi burti un augšā labajā stūrī reģiona kods. Atsevišķiem apgabaliem ir vairāki kodi, piemēram Maskavai tie ir 9. Zem reģiona skaitļiem Krievijas numuros tiek iespiests Krievijas starptautiskais saīsinājums un valsts karogs. Kā izskatās pēc Latvijas ielās redzētajiem piemēriem, Krievijā reģistrētu auto īpašnieki atstājuši īstās skaitļu un burtu kombinācijas, bet citā fontā un noņēmuši norādes par valsti. Faktiski šī tendence parādījās tikai šomēnes. Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieks Juris Jančevskis stāsta, ka policijā reģistrēti vairāk nekā 30 gadījumi, kad automašīnām, lielākoties no Krievijas, bijušas daļēji izmainītas numura zīmes. Sodīt policiju varot tikai par braukšanu, bet ne stāvēšanu uz ielas. Par 15 epizodēm sākts administratīvais process. Par to ir paredzēts naudas sots no 55 līdz 140 eiro apmērā. Un visos gadījumos numurzīmes tiek konfiscētas, izņemtas. Un parasti arī šiem te transportlīdzekļu vadītājiem automašīnā atrodas oriģinālās valsts numurzīmes. Tad arī notikuma vietā viņas tiek uzstādītas atpakaļ uz automašīnu. Sodītie skaidrojuši, ka numura zīmes izmainījuši, lai šeit nevarētu atpazīt, no kurienes viņi atbraukuši. Valsts policija gan nav novērojusi tendenci, ka Latvijā kāds speciāli bojātu Krievijā reģistrētas automašīnas. Tādas statistikas nav. Policistiem pieķerties stāstījuši, ka numurs izgatavojuši Krievijā. Atsevišķos gadījumos viņiem ir iegalvots, ka ar šādām numura zīmēm ārzemēs drīkst pārvietoties. Robežsardzē mums minēja, ka Krievijas iedzīvotāji šķērsojot robežu tos nav piestiprinājuši pie savām automašīnām. Un tas vedina domāt, ka viņi saprot, ka īsti likumīgi tie nav un numurus jau nomaina Latvijas teritorijā. Ja būtu līdzīgs numura zīmes šķērsošana uz valsts robežas, pieļauju, ka tas nebūtu atļauts. Jo valsts nav identificējama un manā praksē tādas numura zīmes šobrīd netika novērotas. Tīmeklī var viegli sameklēt piedāvājumus nopirkt Krievijas numurus bez atpazīšanās zīmēm. Kā neuzrauties uz negatīvisma pāri robežai, ja uz numura ir trikolors. Tā klientus uzrunā vienā no Krievu lapām. Uzņēmums piedāvā mierīgam un drošam ceļojumam uz ārzemēm izgatavot numuru dublikātus. Apgalvo, ka karogs tajos nav obligāts. Ļauj izvēlēties no dažādiem fontiem, un gatavi sūtīt numura plāksnes arī radiem un draugiem ārpus Krievijas. Lai vairāk uzzinātu par piedāvājumu, iesaistāmies čatā ar klientu menedžeri. Labdien! Plānoju doties ceļojumā pa Eiropu un skatos, ka citi liek numurus bez pazīšanas zīmēm. Kāpēc tas ir vajadzīgs? Jums labāk īpašniekam paprasīt. Bieži vien, lai nesasistu mašīnas. Vai es varēšu tikt pāri robežai un vai nebūs problēma? Par robežu nevar pateikt. Un cik maksā komplekts? 2500. Pārēķinot mūsu valūtā, dublikātu izgatavošana maksā ap 40-50 eiro.
Tomēr, neraugoties uz izgatavotāju mārketinga trikiem, Latvijā šīs plāksnes derīgas nav. Jebkurā gadījumā valsts piederībai ir jābūt atrodamai vai nolasāmai uz šīs te numurzīmes. Konstatējot nopietnākas numuru viltošanas pazīmes, trīs gadījumos valsts policija ir sākusi kriminālu procesu. Lai uz Vanšu tilta tiktu galā ar kādu šoferi, kurš turklāt atteicās uzrādīt savu šaujam ieroci, policijai pat nācās izsaukt specvienību. Krimināla procesa tika uzstārts par iespējamo viltošanu numurzīmēs. Savukārt par daļā par šaujam ieročiem tika izdalīts administratīvais process, tur bija atsevišķi ieroči apritas likuma noteiktās prasības pārkāpumi. Un speciālo uzdevumu bataljons tika iesaistīts, kāpēc autovadītājs tikai nesadarbojās? Sākotnē viņš atteicās sadarboties, līdz ar to arī tika piesaistīti papildu spēki, pēc kā arī šis konflikts atrisinājās un cilvēks bija izgājis sadarbību ar policiju. Par transporta līdzekļu nelikumīgu numura zīmes izgatavošanu, ja tiek saskatīts krimināla rakstura pārkāpums, bargākais sots ir brīvības atņemšana līdz vienam gadam.